Labrīt, rīts ir saulains, vietām gan vēl dzestrs, jo gaisa temperatūra rīta agrumā bija pazeminājusies līdz plus 3, plus 7 grādiem, vietām līdz plus 10 grādiem. Diena būs saulaina un vasarīgi karsta. Valsts lielākajā daļā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 20, plus 25 grādiem. Nedaudz vēsāks laiks saglabāsies Kurzemes un arī Vidzemes piekrastē, kur gaisa temperatūra no plus 16 līdz plus 19 grādiem. Rīgā rīts ir saulains, gaisa temperatūra plus 9, plus 10 grādi. Dienā spoži spīdot saulē, gaisa temperatūra paaugstināsies un sasniegs plus 20, plus 25 grādus. Valdošais būs mērens, rietumu, dienvidrietumu puses vējš. Vēl īs par laikapstākļiem turpmākajās dienās, tad lielākoties gan rīt, gan arī parīt saglabāsies sauss laiks, nokrišņi nav gaidāmi. Trešdien gan vietām atsevišķi lietus mākoņi šur tur skars valsts teritoriju. Bet siltākas kļūs naktis, salnas vairs netiek prognozētas, gaisa temperatūra būs robežās no plus 6 līdz plus 12 grādiem. Dienas vēsākas būs piekrastē, kur gaisa temperatūra vien ap plus 15, plus 18 grādiem, bet valsts lielākajā daļā gaisa temperatūra paaugstināsies un sasniegs plus 20, plus 25.